Sveču un ģipša priekšmetu dizainere Laura Kalēja augusi mākslinieku ģimenē, tāpēc radošums ielikt jau šūpulī. Arī 13 gadus strādājot bankā, domas par radošo darbību nav likušas mieru. Sveicami, tā kā kaislība bijusi jau ļoti, ļoti daudzus gadus, un kad es mājās ar visu to ļoti sāku aizrauties, tad beigās jau bija tā, ka virtuvē nevarēja iziet cauri, viesistabē nevarēja iziet cauri, un tad es sapratu, ka man jāmeklē darbnīca. Laura tikusi pie nelielām pagrabtelpām, kas ļoti īsā laikā ar vīra atbalstu pielāgotas veikaliņa un arī darbnīcas vajadzībām. Tajā tiek rīkotas arī meistarklases. Tas process, kur viss to no paša sākuma, jo tad palēnām sāks tas rodas un tad jau tu vari apbrīnot, kā izstāst. Šeit var arī beigās redzēt rezultātu, aiznest mājās un kaut kādu laiku par to vēl priecāties. Tu vari darīt, kā tu gribi, ko tu gribi, un ņemot vērā to, ka es to daru pirmo reizi, man pilnīgi nav skaidrs, ar ko tas viss beigsies. Lauras novērojumi liecina, ka tieši Ziemassvētku laikā cilvēki īpaši ilgojas pēc siltuma un gaišuma, ko sniedz sveces. Tas, kā cilvēki meklē to saules gaismiņu tajā, teiksim, tā ziemas tumšumā, tas ir ārkārtīgi jūtams. Šo sveci, šo siltumu, šo gaismu, aromātu mājās. Atšķirībā no Lauras, kroņu meistare Liene Kņūta vēl tikai sapņo par savu darbnīcu. Viņas vaļas priekam pagaidām atvēlēta pašas dzīvokļa viesistaba. Kroņu radiešanas stāsts sākās pirms pusotra gada, kad es gaidīju tos meitiņas piedzimšanu. Un tas sakrit ar laiku, kad manai mammai bija jubileja. Un tā mēs ar brāli izdomājām, ka mēs kronēsim savu mammu, mūsu mammu, mūsu karalieni. Pēc ilgiem meklējumiem mammas kronēšanai piemērota rota atrasta pie kroņu meistares Judītas Bukšas Vidzemē. Sāk ķīķerēt to mammas kroni, kā viņš ir taisīts. Jāpamēģina. Un tad es dažas dienas pirms dzemdībām uzdarināju savu pirmo kroni, kurā ir ielikti jūras stikliņi, visparastākās pērlītes un domas pa savu otro meitu. Kopš tā laika tapuši jau vairāk nekā 40 visdažādāko krāsu un formu kroņi. Adventi abām meistarēm ir intensīva darba laiks, taču vienlaikus esot arī gandarījuma sajūta par to, ka viņu darinājumi Ziemassvētkos spēs iepriecināt kādu dāvinātāju un arī dāvanas saņēmēju. Argots Pakalns, Dāvids Birulis, Justs Kurvins, TV Kurzeme.